Pirmkārt, tā māksla ir manuprāt, ļoti interesanta. Tāds pietiekami būtisks aspekts priekš manis, ka interesēties par mākslu, piedalīties kaut kādos ar mākslu saistītos notikumos ir tiešām ļoti interesanti. Un tas, manuprāt, nav nemaz tik mazsvarīgi, jo šajā laikā ļoti nav nemaz tik daudz iespējas kaut ko ļoti interesantu dzīvē sastapt, tāpēc, ka, nu, tās informācijas tik daudz, tās iespējas tik daudz, viss ir it kā redzēts. Māksla, manuprāt, tiešām būs ļoti interesants. Otrkārt, kā es arī teicu, ko varētu muzejs dot, tā tiešām ir brīnišķīga iespēja mākslas notikumu, sarunu par mākslu, tā ir brīnišķīga iespēja iepazīt cilvēks, kurš citādi no savā dzīvē augsts varbūt ir vienkārši neiepazīt. Un treškārt, es domāju, ka pat es pārliecināts man personiski, nu, kādu mākslas esamību manā privātajā telpā, man personiski, nu, ļoti nozīmīgi pilnveido. Un viena no tādām lielām problēmām, es domāju, nu, ir arī tāda laikmatīgās mākslas muzeja neesamība, kas varbūt nav runa tikai par to, ka nekā mums nav ko redzēt. Bet ka tas ir tāds būtisks elements, kas iztrūkst sabiedrības izglītošanas posmā. Muzeja kā fundamentāli infrastruktūras objekta trūkums ir tas, kāpēc varbūt uzdot to mirkli to mākslas nozīmīgumu atzīst, bet varbūt neizjūt ļoti lielu daļu sabiedrības. Un to mēs arī jūtam šobrīd, kad pēdējos kāds 2-3 gadus ļoti aktuāli ir diskusija Latvijas sabiedrībā par to, ka laikmatīgās mākslas muzejs būtu nepieciešams. Tā skaitā valsts, nu, vai pašvaldības izveidots, mēs nejūtam nekādu pret. Un tā, manuprāt, arī ir kā pierādījums tam, ka sabiedrība izprot nozīmīgumu. Es domāju, ka tas nākamais solis ir, jā, vienkārši kādā veidā māksla kļūt par reāli nozīmīgu sastāvdaļu maksimāli plašu sabiedrības ikdienā dzīvē, izglītības procesā, izklaidē vai brīvā laika kvalitīvā pavadīšanā. Es domāju, ka muzeja esamība veicinātu tādas mākslas nozīmību katru konkrētu cilvēku tajā dzīvē. Izpratni, ka tas ir svarīgi, būtiski. Es teiktu, ir jau šobrīd, pat ja es to nepatērēju. Nu, līdzīgi kā cilvēki, kas nav reliģiozi, nav kristieši, bet absolūtais vairums nekad neteikt, nu, tad baznīca ir kaut kas nebūtisks, jā, tur, kas tas, kāpēc te vispār kaut kas tāds ir, nu, tā vajadzētu. Viņi saprotas kaut kas ļoti nozīmīgs. Tā būtu ļoti kvalitīva vieta, kur varētu notikt, manuprāt, no tāda kontaktēšanās, socializēšanās dažādi jom cilvēkiem. Tā būtu vieta, kur neapšu, kas spēlētu nozīmīgu lomu izglītības procesā, un ne tikai tādā, nu, mūža izglītības griezumā katram cilvēkam, bet lielā mērā arī tādā vispārējās izglītības procesā, kas, manuprāt, ļoti būtiski, ja, bērnam parādīt, iemācīt, likt saprast tieši tajā pusauču vecumā. Un es tiešām ticu, ka šāda mijiedarbība, nu, paver milz iespējas cilvēkiem sasniegt daudz lielākus panākumus un atklājumus izdarīt savās profesijās. Jā. Tas nenozīmē, ka tas tā būtu tikai šis muzejs veicināt tikai Latvijas mākslas attīstību. Tas ļoti iespējams veicināt arī Latvijas ekonomiku. Tādā izpratnē, ka ļoti daudz cilvēku, kuriem ir kaut kāds talants potenciāls, ja šī vide viņiem ir pieejama, ja tā ir vide, kur viņi var smelties, tā skaitā iedvesmi savam darbam, pat ja viņi strādā pavisam citā jomā, kas, manuprāt, uz doto mirkli īsti Latvijā, nu, tā kā nav iespējams. Es domāju, ka Rīgas Tehniskās universitātes ēka ir, nu, tiešām ideāli piemērot. Man šī ideja, nu, patika no pirmā mirkļa, kad es viņu pāris gads atpakaļ izdzirdējis, mēs runājam par pēckaru mākslu, tad es domāju, ka viņi arī ideāli sadara ar šo formu, kas ir Rīgas Tehniskā universitātei. Es domāju, ka Rīgas pilsēta ir tāda viena centra pilsēta. Tā ir noteicis pilsētas uzbūves kaut kāds modelis. Un tāpēc es domāju, ka šāda veida infrastruktūras objektiem, mūzeji un tam līdzīgi,
ir jābūt centrā. Es neticu tā ideja, ka mēs te veidojam daudz centrus. Nu, Rīga tā, tāda nekad nav bijusi, un es neticu, ka viņa kādreiz tāda būs. Plus vēl viss kaut kāds attīstības perspektīvas, jā, tur saistībā ar okupācijas muzejumu tagad nesen uzsauto biblioteku. Es domāju, nu tiešām piešķir nu, tādu arī augstu potenciālu tai teritorijai. Visai kopumā, tā kā man šī doma ļoti, ļoti patīk, un es ļoti ceru, ka reiz, un varbūt mums tik ilgi nebūs jāgaida, ka ne tikai Rīgā būs laikmatīgās mākslas muzejs, bet ka Rīgā būs muzejs tieši Rīgas tehniskās universitātes tagadējā jēkā. Un ar to, manuprāt, neapšaubām iegūtu Rīgas pilsēta kā viena nopietna. Konkurējoša pilsēta Eiropas mērogā un tas būtu, nu, tā nebūtu, tie nebūtu tēriņi, bet tā būtu, manuprāt, investīcija.